te būs īstā vieta. Pie tevis ir gals. Tas ir plašāk. Vajag plašāk. Ne, man likās, ka pietiks, bet... Vajag plašāk. Nē, tu jau sataisījusi viņu vaļā. Viņa jau nav cieta. Jā. Varbūt viņa nesimā. Tāpēc es domāju, kur viņa tik plaša aiziet. Jā, iedaviem iet. Nē, tu jau pēc vēl patīri izdomāju. Tas ir gals. Siltie cimdi arī pēc tam noderēs. Kājas. Čau! Čau! Šī reize būs mazliet savādāk. Nedosimies apskatīt kaut kādas vietas un objektus, bet ko mēs šodien darīsim? Mēs šodien paliksim mežā. Pavadīsim nakti mežā siltajā teltī. Gan jau būs daudz kļūdas, noteikti esam paņēmuši līdz vairāk nekā mums vajadzēs. Nu, par cik vēl šajā visā esam amatieri, labāk, lai sākumā ir vairāk nekā mazāk un kaut kas pietrūkst. Mums jādabū daudz malkas, jo tumsā un augstumā mēs pavadīsim vairāk kā 15 stundas, kā arī būs jāuzstājas guļamvietas. Kamēr vēl saule nav norietējusi daudz darāmā, ķersimies klāt darbiem. Skatās, kā mums ies. Tepat blakus teltī ir ļoti labs viens nokritis, ko arī izmantosim gan lai iekurtu uguni, iespējams daļai guļamvietām, un skatīsimies, ko vēl ar viņu var iesākt. Ļoti labs, ir riktīgi saules. Pirmo malku esam savākuši, tā kā ies piekurināt krāsnī, lai sāk viss sildīties pamazām. Iekruma baigi labs ir vienkārši kartons izmērcēts parafīnā, kas salīdzinoši ilgi deg un palīdz iekurties. Kā jau viņš sāk degt, parafīns arī sāk kust, un varam likt iekšā krāsnī. Atstāsim arī vienu ventilāciju vaļā,
Zem krāsniņas baigi zemi visa kūpa silst. Un drošības pēc vienkārši pacels viņu bišķi augstāk. Tas ļoti labi nodara meitinātāji cimdi. Otra puse. Krāsniņa ir piepacelta. Un viss ļoti smuki kurās. No ārpus visas vietas, kur vējš varētu pūst, ir aiztaisīts ar sniegu. Būs silti. Reiz guļamais. Gultām gali ir gatavi. Tagad tikai jāatrod uz kā gulties vēl. Šis būs labākais variants par pamatu uz kā gulties. Jā. Principā vienai gultai materiāli jau ir, atliek atzarot visu, un tad jau varēs mest virsū matraču un guļamvieta būs gatava. Vajadzētu tā, lai vienai gultai minimums 4, ideāla variantā 5. Pagaidām mums ir, ieskaitot šitās, mums ir 6 kopā. Būs jāiet vēl meklēt kaut kur. Sāk jau pamazām tumšāks palikt. Jāuzliek drīz būs arī termometri, lai redzētu, cik ārā ir silts. Un cik iekšā ir silts? Te ir 9 gabali. Vajag vēl vienu. Bet viss šis īstenībā ir baigais darbs. Nenoliedzami, ka ir interesanti, bet nogurdinoši. Nu, miegs šonakt toši pēc ēšanas būs ļoti labs. Sāk satums pamazām. Tālumā var redzēt, ka vēl sārds debesis ir. Krāsniņa kurās, ūdens arī bišķi sildēs, lai ir ko padzerties. Viena gulta gatava, otra būs šeit. Nu, malka pagaidām ir tik, cik ir, bet es domāju, pat varētu ar šito pat pietikt. Bikses žūst. Krāsniņa kurās mums ir silti. Malkas mums tie ir ļoti daudz, iespējams vairāk nekā vajadzēs, bet nu, par cik nezinām, cik īsti vajag vai cik vajadzēs, labāk, lai ir vairāk nekā ir mazāk. Un tūlītās taisīsim, vārīsim kafiju, un tad jau varēs ķerties klāt arī vakariņām. Pēc tam parādīšu, cik silti mums īsti ir. Krāsniņa kārtīgi iekurusies. Tā, ka viss lapjais ir salikts, lai žūst, sildās kafija. Un mēs paši esam vilnas zeķītēs. Nolikām zemē šo pārvalku, kas otrā pusē ar foliju. Tā viņš oriģināli paredzēts priekšā mašīnām stiklam likt vasarā. Mēs atradām savādāk pielietojumu. Nāc šurp karstais vārītais ūdens. Skurstens, kurās ne pa jokam. Mūsu gultās, kur mēs gulēsim, ir gandrīz 16 grādi. Tā kā, nu, diezgan silti būs gulēšana. Pat -10 nav, tā kā ārā ir tīri silts pat. Man īpaši labi redzēt nevar. Nu, mēs sapratām, jā, kad problēma ir, ka mums vajag piedomāt uz nākamo reizi par kaut kādiem gaismekļiem. Bet gatavosim vakariņas. Es, man liekas, pirmo reizi kaut ko šitā daru mežā. Vēl jau vairāk ziemā. Griežu sīpolu ziemas laikā teltī mežā.
Es vienkārši saprotu, ka es neredzu, cik ļoti tā gaļas atsapusies, un kur es atsapusies, ko vajag griezt riņķī, ko nē. Nu jau pavisam labi izskatās. Tā, ka bagets jāsasilda vēl. Vienīgi es domāju, kad panna jau būs karsta, gaļa būs gatava, kur lai mēs viņu noliekam tikmēr. Uz mūsu improvizētā galdiņa. Baigi labi. Iegriežam pa vidu cīti. Es nezinu, kā vienīgi, mēs to visu noēdīsim. Liec tādu pilnāku. Un kas tam aiziet tik garšīgi ir. Tā būs viena. Es taisīšu ātri otru. Ļoti labi. Es varu parādīt, kā tev izstās, kā man izstās, ko man arī sagribējās ar sieru. Ļoti labi. Un kraukšķīgi. Un silti. Un silti. Cik garšīgi gaļņi. Nā, ne? Cik raukšķīgi pie tam. Pēc mums vēl vien kafiju jāuztais. Tad varētu iet gulēt bez strūdeli jācep. Es tad nevaru izdomāt, kā viņu cept. Folijā. Un folijā tā grozīt. Un baigi labi iesilās. Es arī jūtu. Vēl no ausis karstu. Vēl. Un nav jāstraucās pa drupačām. Paldies. Lūdzu, nosalēduši. Es mums līdz strūdelē netikšu, no es gulēt aiziešu. Un ko kā lēnāk karā būs vēl viens jāiem otrs. Bišķi vēlāk. Jā, pamēģināsim uz krāsteņas un ar foliju uzcept ābolu strūdeli. Nu labi. Jau garumā neies. Tas šī vakaram arī būs viss. Guļamais jau izritinājām. Tā kā tiekās no rīta. Mēs dodās pie miera. Mēs dodamies pie miera. Labrīt! Rīts veiksmīgi sagaidīts. Pa nakti bija vēsāks nekā bijām paredzējuši, bet mums bija ļoti silti iekšā teltī. Un rīts tagad arī ir ļoti zestrs. Siltā telts ļoti labi kalpoja pa nakti. Laiks brokastim. Iesim, vārīsim ūdeni, taisīsim kafiju. Būs arī saldais ēdiens brokastīs. Bet jā, tāda ievērojama gandrīz 30 grādu starpība starp šejienu un to, kas ir ārā. Jā. Ui. Brokastīm jau vakar sataisījām saldo mīklu. Ideja, var sakot, ir pamēģināt eļļās afritēt virtuļus. Šādos apstākļos tas vēl nav darīts, bet tu pamēģinās un skatīsies, kas sanāk. Mēs viennozīmīgi esam paņēmuši līdz vairāk nekā mums vajag. Mēs pat paņēmām ar ko no eļļas virtuļus ķeksēt ārā. Jo viņš jau vajag iegremdēt. Tāda kaloriju bagātība te būs. Kā tas kondensāts ir sasals, ne? Pēc
Pavačkosim, vai eļļa gatava. Jū. Mēģinās tūlītās. Būs tādas testa bumbiņas. Labi. Ielācies. Ņemt ārā. Viņš ir salds un eļains. Jā. Un man liekas, mēt būs tāda bet labs. Jā, tieši tik siltums tie ir iekšā. Un tas ir ņemts no vietas, kur mēs gulējām. Nu, mēs arī tagad mazliet vairāk piekurinājām tā tīri intereses pēc pastīties, cik silti būs. Broksas esam pēduši, kafija ir izdzerta. Varēsim sākt pakoties un vākties un doties mājup. Bet varbūt tās. Jā. Ātri, ērti, vienkārši. Atstāja pa nakti iesprost reģistratoru un izēd bateriju. Tagad gaidām, kad atbrauks mums un palīdzēs piešķelt auto. Nice! Tas šim piedzīvojumam būs arī viss. Bija ļoti interesanti un ļoti daudz ko uzzinājām. Bija arī visādas kļūdas un sapratām, ko vajadzēs uz nākamo reizi labāk darīt. Galvenais, ka pa nakti bija ļoti silti. Tas bija galvenais, kas bija nepieciešams. Nu, uz nākotni varēsim ņemt arvien mazāk un mazāk to inventāru līdzi. Tā kā paldies, ka bija ar mums. Tiekamies nākamajā piedzīvojumā. Čau! Čau!